Vienas sportiste šīs dienas visās programmas starta listē, proti Aļona Ļonova no Krievijas, arī ļoti spēcīga sportiste. Divas reizes ir bijusi tuvu godu piedestālam, noteikti arī šeit ieradusies uz Šefildā ar nolūku cīnīties par medaļu. Nu, ne tikai cīnīties par medaļu, bet arī izcīnīt. Kā jau teicu, mainīju savu ārienu, noteikti daudzi, kas viņu atceras pēc iepriekšējām sezonām, nu, viņu neatpazīt. Un arī jāsaka, viņas programmas ir pamainījušās atbilstoši ārienai. Jā, tiešām tēls ir pamainījies un ekspresivitāte un izpildes stils arī pamainījies un redzējām faktiski ļoti blīva pirmā leciena daļa ar nelielu ievadu, viens, otrs, trešais un nebaidīšos teikt, ka gandrīz vai pusi programmas laika tik veltīts soļu virknēmam, kas vairāk izskatījās pēc dejas, nekā, teiksim, vienkārši soļu virknēms. Viss piruets ļoti precīzi nostrādāts ceturtam līmenim atbilstošajiem kritērijiem, izmantots gan iekšējais iegājiens, gan ieleciens sarežģītais beduīna pārleciens, gan viss pozs, bilmans un tā tālāk izvēle arī ļoti labi. Nebija, teiksim, uzkrītoši daudz viena variācijas pozs, teiksim, tur vilciņš saliecoties priekšu, sāns vai atpakaļ, bija arī šī te libila un respektīvi nostrādāts pietiekami labi. Varbūt, teiksim, mazāk tas attiecās uz vertikālajām pozīcijām. Vienīgo jūtamo kļūdu šī programma mums nu pat arī parādī, kas kādai 2-3 apgriezienu tulu piezamēšanās izteikt uz divām kājām. Es pieņemu, ka tur varētu būt pat arī kāda ceturdaļa nepiegriezt un tieši tāpēc uzdūrās rotācijā, bet par visu pārējo jāsaka,
uzsākot lēni, akurāti, pēc tam tomēr ļoti pārliecinoši parādīja savu stilu, īpaši tas spilgti bija parādīts soļu virknējumā, ko tieši tagad arī redzam, ar ļoti daudzām virāžām, apstāšanos, teiksim, pat cīņas kaut kādām imitācijām, un līdz pat pēdējiem momentam šo te pēdējo pozu turēja vilka, lai būtu pilna 8 apgriezieni, un lūk, kādu mīmiku nostrādāja. Sveiciens visiem, kam tur kaklu grib pārgriezt, tas nu citādāk. 21 gads Aļonai Ļonovai, 3 reizes startējis Eiropas čempionātos, jau minēja, ka ir bijusi goda 50 tālā tūmā, 4., 7. un 5. vieta. Vēl viņas kontā ir pasaules juniors čempionas tituls, ko viņa izcīnīja 2009. Gadā. Nu, vēl atzīmēsim olimpiskajās spēlēs Vankuverā startojot, viņa arī bija pietiekoši pieklājīgajā 9. Vietā. Nu, šo sezonu viņa labi nostartēja Grand Prix finālā, lai gan nokļūšana līdz tam bija diezgan sarežģīta, jo bija Krievijas posmā 2. Vieta, Japānas 3. Un savukārt Kanādas posmā 4. Vieta. Tomēr aizkļuva līdz finālam, kur izcīnīja Grand Prix finālā 3. Vietu. Nu, arī Krievijas čempionātā viņa palika tikai 3., bet priekšā bija divas jaunākas sportistas, kuras vecuma cenzes dēļ nevar startēt Eiropas čempionātā. 54. Aha. Kaut ko atraduši viņas kontā. Sestā vieta. Jūtamies zemāks nekā vajadzētu. Nu, vienīgais, ka viņai paveicās, ka viņa ir tomēr sestā. Tas nozīmē, ka viņa būs spēcīgāko grupā, gan ne ar labu.